Nu, čivri, jūs 7-2. Nolēmu, ka vienkārši jāparāda, kā tad mums īsti servisā te sokās. Jo komentātori uzdod dažādas jautājumas, piemēram, kur tad paliek ūdens no kārčera? Nu, kā jūs tā variet mazgājat un kur paliek ūdens? Skaties, viņš vienkārši izžūst. Nekur viņš nepaliek, viņš vienkārši izžūst. Un viss, redz, mums ir silta pečka un no tās pečkas kā, nu, vienkārši siltums un viss plus 25 grādi un izžūst. Redzi, skaties, Audi A4 no, nu, tā teikt, tā roats, no saulainās Itālijas un jau viss aprūsējas, kur redzi, pamatīgi aprūsējas, 16. Gada starp citu. Un šitien, redzi, te nevar saprast, kaut kāds remonts bijis vai kas, un pasties iekšā, redzi, caurums, reku te. Caurums, un tas caurums būs, jā, būs jāmetina, te pilnīgi caurspīd, te var redzēt, reku caurspīd, tas būs pamatīgi jāmetina, kaut kas te būs jāgriež ārā, jāpārtais, tā liekas it kā salīdzinoši jaunu mašīnu, un no Itālijas, kur nekas nerūsē, bet reku te ir izrūsējis, un te izrūsējis, nu plāns bleķis tiem mūsdienu Audi, plāns bleķis, un te jau vēl burks, kā viss šito varēs salikt, te nāk, sākumā kaut kāds klipsis, kurš jau te ir atlīmējies, tad te vēl nāk uz divpusējo lentu, tas slieks un plastmasas pielīmēts. Nu, pamatīgi būs ņemšanās. Nu, ot, nu ko mēs te vēl? Nu, skaties, piemēram, citmēr citreiz prasā, nu, kā te jūs notīrit līdz tam metālam? Nu, redzi, nu, te spīdīgs bleķis, un viņš ir nogruntēts ar brūnoksu, tagad šitain, nu, nav tur vēl sareaģējis, bet redzi, nu, rūsas nav, saprotenī vietā. Te vēl iespējams otram lāgam citreiz mēs tādu notīram. Nu, vo, kas te mums te vēl ir? Parādīšu šito, kā ir notīrīta tā sūkto pretrūzas apstrāde, redzi? Nu, gandrīz tīru esam dabūjuši, vai ne? Ko teiksi? Hot or not? Te vēl ir kaut kāda, redzi, tādos stūrīšos, piemēram, šitien. Te vispār viņš tāds, nu, tāds mīksts palicis, tas tā ķepe izrēģējis ar kaut ko. Un kaut kā tā, nu jā, redz, pa tur pa stūri, tur vēl kaut kā būs, nezinu. Kaut kā būs, šitas jau ir rentās reizes mazgāts un jau ar brake cleaneriem un ar visādiem silikona removeriem un visu kaut ko, bet nu re, tā summā arī tā pastās. Pa lielam jau nost dabūts ir, kaut kā tā. Nu kas tad te? Šitien atkal rekus sajūgs liekās virsū Volvo. Saprot? Tas, lai jūs nedomātu, ka mēs tik to pretrūsu vien taisam, vai ne, Armand? Tev jau sajūgas patīk likt, vai ne? Kā, kurai mašīna? Jā, šitais ir tāds viltīgais, viņš te retā automātiski nostrādā, tad tas gājiens tam automātam beidzās, un tad tas gultnis hidrauliskais viņam ar gājiens beidzās, it kā liekas disks vesels, bez sajūga vairs nav, un izspiedējis arī it kā vesels, un tad uzlikām citus konstrukcijas disku ar citu automātiku, skatīsimies, kā būs. Jā, cer, ka funkcionēs, zini? Nav jau tāds easy tasks, vai ne? Pareizi! Ot tā kā, jā. Ko mēs vēl šodien izdarījām? Piešuvām BMW akumulatoru, 645i bija atbraucis pie mums piešūt akumulatorijā ar kompjūterizāciju, vai ne, Ralf? Jā. Tu tak esi kompjūtera ģēnijs, redzi? Jā. Un mums atšķirībā, zin kā, visi super diagnostiķi te, ka rāda, es tev garāmēju, Ralf. Jā. Viņi rāda šitos visus kreisos, tos zaktos launčus un tā tālāk. Un mums, redzi, mums ir legāls. O, šitādi vispār neviens nav nekur redzējis, ja? Saprot, reka kaut kāda pavadzīmīta. O, tā mēs te dzīvojam, saproties, tā mēs te ņemamies. Šito Audi vēl pamatīgi būs jātīra, vai ne? Ko teiks, Ralf? Es šodien nevajag filmēties, man mati spūjuši. Ok, labi. Šito izgriezīsim tad ārā. O, tāds audīs, jā. Nu labi, davai, te pietiek. Cerams, ka kaut ko lietderīgi nofilmēju, iefilmēju, un ja tevi interesē šitāds saturs, tad tu saki, te es filmēšu vēl kaut kad, jā? Davai, pišķi ljuhu, nu te lai labi ripo.